Aronas pilskalns Bērzaunes pagastā, Madonas pļaviņu šosejas malā, ir īpaši nevien ar savu vecumu, tas veidots vēlajā dzelzs laikmetā, bet arī tā īpašnieka attieksmes dēļ. Pilskalns pieejams ikvienam, šeit ieejas maksa netiek prasīta, vien lūgti ziedojumi. Arī pļavā izveidotais zālāju labirints brīvi pieejams ikvienam. Te ir lielākais labirints Baltijā, varbūt pat vēl lielākā teritorijā. Īstenībā mēs viņu izveidojam daļu tā, kad bija tādi normatīvi, ka tu nedrīksti pļaut visu zāli, bet atsevišķiem augiem tai bioloģiskā pļava. Atsevišķi augi nozēda augustā, atsevišķi augi nozēda jūlijā, citi agrāk, citi vēlāk, tas veido bioloģisko daudzveidību. Sarežģītības ziņā šis ir ļoti sarežģīts labirints. Te ir divi labirinti, viens ir lielāks, viens ir mazāks. Kopējā platība ir gandrīz 3 hektāri, 2,9. Kā novērojam klātienē, labirinta iziešana prasa no 10 minūtēm līdz pat teju stundai. Tas veidots interesantā formā uz riņķi bez strupceļiem. Man šis grūtāk bija pa turieni iziet, no turienes līdz šajienai. Kas tur bija visgrūtāk? Tur vajadzīja ilgi iet. Ļoti grūti. Es maz otrreiz nemēģināšu sākt. Jo trīs reizes gāju vienā vietā uz apli, jo vairs nesapratu, uz kurien jāiet ir. Bet, ja būtu vairāk laika, tad noteikti es vairāk tam koncentrētos un pieslēgtos. Šī vieta vispār ir īpaša ar to, ka šeit vietējais saimnieks to visu ir iekārtojis labprātīgi un no saviem līdzekļiem vēl to tam visam laiku. Tikai prieks par to, ka kāds var kaut ko tādu darīt un kāds novērtēt. Labirintu kultūra pie mums Baltijā nav izkopta. Ārzemēs viņu ir diezgan daudz. Lielākais pasaulē, cik es zinu, labirints ir Itālijā, viņam jau gan arī 100 gadi, viņam ir 8 hektāri. Bet tajos 8 hektāros arī ietilps tur pils komplekss, tur kaut kāds hektārs nāk nost. Un otrām kārtām viņu īsti pa labirintu nevar nosaukt, tam Itālijā viņš ir tāds, nu, tā kā rituālu aplis, tur nevar apmaldīties. Šeit gan var apmaldīties. Te ir gadījies tā, kad cilvēks stundu iet un viņam apnīk, un viņš taisno iziet ārā. Un tiesa, lai arī gandarījums pēc tam ir liels, te jau visi atzīst, ka bez grūtībām šo labirintu nepieveikt. Visgrūtāk bija iet man. Tur ir jāiet apli. Šis ir trakākais labirints. Pirmo reizi, kad es gāju, es viņu neizgāju, es gāju 40 minūtes. Es visu laiku nonācu vienā un tajā pašā vietā. Un tad es sapratu to, ka jāmet ir miers. Un tad es pamēģināju vēl šodien. Es izgāju gan to, un arī to pa 20 minūtēm. Nu, sajūtas īstenībā ir diezgan interesantas. Un emocijas ir dažādas. Jo vienu brīdi, kad tu ieej iekšā, tev liekas, tu vienkārši neatradīsi iziet. Man bija sajūtas, ka es neiziešu ārā. Es nezināju, kur iet. Bet tu beigās izgāji? Jā. Un kādas ir tagad tās sajūtas tev? Es esmu priecīgs. Mēs noblēdījām gan ar meitu dažas stūras, tāpēc ka ļoti sarežģīts ir labirīns, bet nu, ļoti aizraujoši. Lai arī tas atrodas pašā ceļa malā, steidzīgākam garām braucējiem pat var palikt nepamanīts. Kā dzīst Lauris, tā ir kā dāvana garām braucējiem, kas pašam Laurim prasa regulāru ieguldījumu. Jāpļauj pēc katra lietas, kā lietas gāzes nolīst, tā viņš uzreiz aug. Nu, tas iznāk vidēji 10 dienās vienu reizi. Viņu izpļaut, tas izmaksā ap 90 eiro labirintu vienu izpļaut. Bet nu, saziedo vidēji nu, 10 eiro dienā kaut kur apmēram tā. Nu, kā cilvēki var, cits nevar atļauties, viņš noziedo neko. Un, cits var, tas noziedo, bet arī ja nevar noziedot, lai brauc. Ļoti labi, man jau tikai prieks par to. Taču ar gandarījumu sajūtu brīžiem ir par maz. Tādēļ nākamgad, ja arī būšot, tas būšot krietni mazāks. Tieši uzturēšanas izmaksu dēļ. Tādēļ, kā uzsver Lauris, ja vien ir vēlme, vēl var pagūt, ko tādu izbaudīt. 15. 20. augusts, kad es viņu pilnībā nopļaušu, tad viņu vairs nebūs. Kaut gan pat nopļaujot varēs redzēt tās taciņas, kur būs mauriņu veids, tāpēc ka tur, kur visu laiku pļauj, viņš jau izveidojas kā mauriņš. Līdz ar to laipni lūgti, šis ir pēdējais gads, kad viņš tik liels Latvijā ir. Labirintus jāiemācās taisīt. Pirmajā gadā man viņi neiznāca. Labi, otrajā gadā neiznāca labi. Īstenībā labirintus es jau taisu gadus 10, tādus maziņus, un šur, tur es arī Lietuvā esmu taisījis. Ja kāds iedomāsies, ka viņš ir iztaisīt labirintu, tā ņemot pļavā, un viņš tūlīt iztaisīs viņu interesanti, tas tā nesanāks, tam jābūt pieredzē. Jāpiebilst, ka Aronas pilskalns, kas padomju gados bija atpazīstams kā zaļumbaļu vieta, tad pamests nebūtībā un aizaudzis, nonākot Laura pārvaldījumā, gadiem ejot nu pārtapis par iedzīvotāju un turistu iemīļotu vietu. 17. Gadā Aronas kalnā, kur tā kafijas automāts stāv, tur bija mešs. Celme bija 25 cm diametrā. Tur bija arī, protams, divi moskviči un radiatori un silikāta ķieģeļi un riepu divu kravas. Nu, kas tik tur nebija? Tad mēs pamazām sākām. Un faktiski viss, kas te ir iztaisīts, tas iztaisīts no cilvēku ziedojumiem. Cik viņi saziedo, tik arī tie... Tik arī darbiniekus mēs varam noalgot. Vasarā labirints, koncerti un Baltijā augstākās šūpolis, ziemā dabas veidota strūklakas skulptūra un visu gadu pieejams dzidrēs ledavota ūdens. Tā ir tikai daļa no Laura sapņiem un īstenotā, tikai daļa no tā, kas šeit vēl būšot. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.